piepildus, saku, kā iet, viņi neatbild. Saku, kā pašam? Es saku, nezinu, jāpajautā, paši izlien no stūra. Saku, man iet labi, es saku, es tev nemaz nejautāju. Viņš sāk raudāt, saku, nevienu neinteresē, kā tev iet. Nu un? Raudāšana nepalīdzēs. Viņš saka, jā, skaties. Paskatās uz leju, tur viss pieraudāts asars man aiznes. Atpūs uz vientuļas salas, tur Aunis piesiec pie palmas. Viņš saka, o, beidzot vēl kāds, varēšu parunāt. Es saku, vai viegli Aunam būt, es nezinu. Viņš saka, nu ir okei, okay. Savukārt, vai viegli klaunam būt, es nezinu. Klauns piepildi, saka, nu nav viegli, bet vai viegli launakam būt, es nezinu. Es saku, nē, tur nav atskaņa, tas neskaitās. Launaks saka, nē, pofiks skaitās. Nu, man nav viegli, jo es it kā esmu ēdienu reizi, bet es neatceros, kad mani kāds tā pēdējo reizi būtu uztvēris. Un sāk raudāt. Asars visu atkal aizskalojas palieku. Es palikšu vienmēr. Es nekad nebraukšu lasīt zemenes.